pirms izveidosim Exploded View, sadalīsim detaļu, pievienosim jaunu konfigurāciju, izveidosim Exploded View. Reverse direction var nomainīt virzienu. Down.
Iftešam jūn mūšanas tādi. Tā pašu varu veikt, izmantojot insertu. Motion study. Apakšā parādās jauna cilna motion study 2. Pirmajā pozīcijā ķermenis atrodas 0. sekundē. Pietuvināsim detaļu, izvietosim līniju, ņemsim 8 sekundes un nospadīsim playskei. Mēs varam veikt aprēķinus, kalkulēt, vai uzreiz nospiest play pogu. Ja mums nospiesta poga autoķei, mēs varam automatiski ievietot kustību. Pieštinām ar labu plēstī. Ievietosim automatisku rotāciju, izmantojot motor pogu. Atstāsim kontaktu speed, ievadīsim
30 apgriezienus minūtē. Tad komponentes, kuras piedalās kustībā, mēs varam redzēt. Pret tiem dzeltenās līnijas. 1, 2, 3 un 4. Ja mums nav vajadzīga kustība sākuma, mēs varam pārvietot pirmo punktu. Un ievadīt vajadzīgas sekundes. Un pārreķināt rotāciju, izmantojot šo pogu. Lai ievietot detaļu sadalīšanu, mēs varam izmantot vizārdu. Pret detaļām, kuras kustasies, būs oranža līnija.
nomainīt komponentus, mēs varam pārvietot key elementus. Vienlaicīgi mums būs detaļas sadalīšana un izmēras apzināšana apskatam. Atcelt kustību mēs varam izmantot ogu suppress key. Apstādināt rotāciju mēs varam uzklišķināt uz motoru joslas un izvēlēties off un pārreķināt kustību rotējošiem elementiem. Saglabāt animāciju mēs varam ar šo pogu Save Animation. Bet, lai saglabātu video failu, tad mums vajadzīgas pozīcijas citas. Tad, kā mēs redzam, mums detaļa pārslēga.
izlīdzināta pēc labas malas. Tad, kad mēs saglabāsim renderen, logs būs pašlaik. Izvēlēts logs. Tad mums jāsamaina pozīcijas. Atslēgsim šo configuration daļu ar šo pogu. Saglabāsim animāciju. Cancel. Paslēpsim
animācija ir saglabāta. Paldies par uzmanību.